So thank you so much for the opening addresses. Without further ado, we'll proceed to the panel on the European Court of Human Rights and Latvia. Ineta, of course. Labrīt, cienījamie kolēģi, paldies rektoru kungam. Es gaidu, kad varbūt jūs tā droši varat atrast vietiņas, jo, piemēram, šeit pirmajā rindiņā ir, kur apsēsties vēl droši. Vēl ir pirmajā rindiņā, ja nav bailes, tie arī ir papildus krēslis, jā? Nu tā. Tā kā būtu sasēduši arī uz trepītēm, jā? Labi. Ministra kungs, dāmas un kungi, cienījamie kolēģi, man ir tiešām prieks, ka jau kuro gadu pēc kārtas mēs tik plašā dalībnieku skaitā esam atkal atgriezušies pie padziļinātas un profesionālākas diskusijas par dažādu rakstura cilvēku tiesību jautājumiem Latvijā, un jo īpaši šodien darba grupa mērķis ir diskutēt par to, kādi būtu nepieciešamie konkrētie pasākumi, kas būtu jāveic, lai vismaz daļu no problēmām, kuras var salīdzinoši ātri sakārtot. Tātad šodienas tā galvenā ideja ir tā praktiskā ievirze. Bet pirms mēs nonākam pie praktiskākas sarunas, protams, ir laiks, gads ir pagājis kopš iepriekšējās sarunas, ir laiks arī jūs iepazīstināt ar to, ar tām domām un vēsmām, kādas mājo Eiropas cilvēktiesību tiesā. Un jums arī būs kolēģi Mārtiņš Mets un Džeremijs Makbraids, kas konkrētāk runās jau par atzinumiem, tēzēm, principiem, konkrētās lietās. Tas, ko es kā parasti jums stāstīšu, ir varbūt arī nedaudz privileģēta informācija, ir teiksim, tās problēmas, jautājumi, kur varbūt cilvēktiesība tiesa vēl līdz galam to savu atbildi nav sniegusi, ja, bet kura reāli ir uz darba galda un kur agrāk vai vēlāk arī šī atbilde tiks sniegta. Jums materiālos ir tātad manas uzrunas tādas lielās tēzes, kā parasti ievadam tādas trīs tehniskas, ja tā varētu teikt, rakstura informācija. Es gribētu, lai jūs pievēršat uzmanību tam, ka 2012. Gadā, nu, un arī līdz šim brīdim, jā, 2013. Gadā, mēs redzām tiesā pirmo reizi pēc ilgiem gadiem faktiski notiek, ja tā varētu teikt, no pretējā kustība. Es jūs katru gadu informēju par to, ka pieteikums skaits pieaug, un es jums pagājušo gadu minēju jau 150 tūkstoši, 160 tūkstoši pieteikumu, kas ir tiesā. Šis ir tas gads, šī ir tā pirmā reize, kad es jums varu teikt, 14. Protokols ir ienesis savu pagriezienu lietu izskatīšanā, un mums tātad uzkrājumā, ja tā varētu teikt, lietu skaits ir samazinājies. Un cipariņš šis iet uz leju. Tagad mēs runājam kaut kur pa 120 tūkstošu pieteikumiem. 14. Protokols mums ir ļāvis ievērojami efektivizēt mūsu darba metodes.
Un ātrāk, patiesību sakot, mums ir iespēja daudz ātrāk, ja pieteikums acīm redzami nav pieņemams, un viņam tur tiešām nav ko darīt Eiropas cilvēktiesību tiesā, lai arī kādu garu ceļu viņš nebūtu veicis, tiesai ir iespējas ļoti ātri to arī cilvēkam pateikt, lai šī atbilde nebūtu jāsaņem, teiksim, 6 gadus vēlāk, ja, kamēr cilvēks ir gaidījis. Un tas arī notiek. Kas izskaidro to, ka tātad šie pieteikumi skaitļi iet uz leju. Jūs arī manīsiet, un par to konkrētāk runās Mārtiņš, ka konkrēti attiecībā uz Latviju ir precīzi tāds pats pagrieziens, ja es jums dažus gadus atpakaļ runāju par 800, teju 900, prasībām, kas gaidīja izskatīšanu, tad nu, tas skaitlis ir jau nogājis uz 600, aptuveni 630, un tam ir divi iemesli kopumā efektivizētās darba metodas tiesā. Var dalīties pieredzē ar visām Latvijas tiesām, kā to var darīt. Un arī tas, ka vienkārši Latvijai, ņemot vērā, ka Latvijas lietas ir sarežģītas, pagājušo gadu vien mums bija divas lielās palātas lietas, kas, ja jūs salīdzinat, teiksim, ar pārējām lielām valstīm, nu, tad tas procents, ja mēs gadā, teiksim, lielajā palātā izskatām kaut kur 11 lietas, tad starp tām divas Latvijas lietas mēs esam nedaudz tā topā vai, zināmā mērā, populāri. Vēl ar vienu lielā palātu mūsu mīles, tā teikšu, sākot no Slovenko lietas. Tātad ir šīs divas lietas, bet kopumā ir līdz ar to bijusi iespēja Eiropas padomē atrast papildus līdzekļus, lai nokomplektētu atbilstoši, teiksim, šo te darbinieku sastāvu. Un līdz ar to arī pieaug, un tas ir tas, ko jūs redzat, neteiksim, ka no tā, ka pret Latviju arvien vairāk tiek pieņemta sprieduma, ka tas nozīmē, ka problēmas arvien pieaug. Es teiktu tā, ne, problēmas vai nu ir tās pašas, dažas ir atrisinātas un dažas ir nākušas klāt. Tāda ir vispārējā situācija Latvijā. Bet ir pieaugusi iespēja tiesā pēc iespējas ātrāk izskatīt lietas arī pret Latviju, un līdz ar to šis nolēmums skaits pieaugs. Un jūs patreiz, teiksim, esat liecinieki šim te pārmaiņu momentam, un tik nu cik es varu, es jums varu teikt, vismaz kādu laiku viņš šis nolēmums skaits vēl pieaugs. Un trešā tāda tehniska raksturlieta, kas būtu jāņem vērā, kolēģi tiesneši, 16. protokols. 16. jaunais darbs pie 16. protokola ir ievirzījies finiša taisnē. Un es tikai gribētu atgādināt to, ka 16. protokols sniegs iespēju nacionālajām augstākajām tiesām prasīt konsultatīvu viedokli par kādu konvencijas piemērošanas jautājumu, principu, interpretācijas principu, Eiropas cilvēktiesību tiesai. To nevajadzētu sajaukt, tas, kas veidojās 16. protokola ietvaros, tas nebūs, teiksim, prejudiciālais lēmums Eiropas Savienības tiesas izpratnē, nē, tā tomēr ir nu, atsevišķa lieta, tāda lieta, kā Eiropas padomes dalībvalstis redzēja, kādu viņu varētu piemērot un attiecināt uz Eiropas cilvēktiesību tiesu, bet es domāju, ka no nacionālo tiesu viedokļa, lai arī man ir zināmas, man pašai ir zināmas problēmas redzēt, kur Eiropas cilvēktiesību tiesai būs tie papildus resursi, jo tas, protams, prasīs papildus resursus. Tā ir jauna kompetence, kas tiks piešķirta Eiropas cilvēktiesību tiesai, bet no nacionālo tiesu viedokļa es domāju, ka tas būs ārkārtīgi vērtīgi. Tas būs ārkārtīgi vērtīgi, un lūdzu sekojiet līdzi tātad Eiropas padomes ietvaros attiecīgās institūcijas ir beigušas darbu pie šī protokola un paskaidrojošā ziņojumu, un Eiropas cilvēktiesību tiesāju prasīts tagad ir viedoklis, kuru mēs arī esam sagatavojuši. Tā kā tiešām lietas virzās uz samērā
drīzu noslēgumu šīs jaunās kompetences iedošanai Eiropas cilvēktiesību tiesai. Lūk, šīs ir trīs tādas praktiskās lietas, par kurām ir vērts zināt. Tagad reāli par tām problēmām, tātad par tiem tiesību aspektiem, kurus šajā gadā kopš mūsu pagājušās tikšanās reizes Eiropas cilvēktiesību tiesai ir nācies skatīt, un es viņus esmu izvēlējusies balstoties uz diviem kritērijiem. Viens kritērijs ir tātad, jāsaka tā, tie jautājumi, kas tiešām rada potenciāli, rada jaunu, ja tā varētu teikt, judikatūru Eiropas cilvēktiesību tiesā. Mums nav līdz šim bijušas, teiksim, līdzīgi, vai mēs līdz šim par šo problēmu neesam domājuši. Un otrs kritērijs bija, domājot par šiem jaunajiem jautājumiem, kas ir tiesai, cik aktuāli šie jautājumi ir vai varētu tuvākajā laikā būt Latvijai, Latvijas juristu saimei un likumdevējiem un izpildvarai. Tātad no šī viedokļa. Pirmā tēma, kurai būtu vērts pievērsties, jo īpaši, ir saistīta ar tām lietām, un viņas kļūst arvien vairāk tiesā nonāk šīs lietas, par cilvēkiem ar dažāda veida rīcības spējas ierobežojumiem, dažāda veida, teiksim, varbūt garīgās saslimstības tātad veidiem, jā, un tieši šo individu, šīs grupas cilvēktiesību jautājumi, jo īpaši, kur viņi parādās, tas ir ieslodzījuma vietās, ja, vai pie apcietinājuma gadījumiem. Tātad mums ir dažādas situācijas, mums var būt tā kā, teiksim, Jasinska lietā, ja pret Latviju bija varbūt kurlmēms cilvēks prasītājs, un kā ar viņu ir jābūt, tātad jābūt sagatavotiem gan policijai, gan citiem tātad tiesību piemērotājiem vispār ar šo cilvēku sazināties, ar viņu saprast, un mums ir vesela virkne, tātad šī lietu kategorija turpinās, un pie dažādas, teiksim, garīgās saslimstības, ja tomēr tiesa ir piespriedusi cietumsodu, ja, nu, kādi no tā izriet pozitīvie pienākumi, tātad valstī, kā izturēties ieslodzījuma vietā, pret šāda veida, tātad, jo īpaši, es teiktu, neaizsargātiem cilvēkiem. Tā, un tas, ko es redzu, ja, piemēram, ja Jasinska lieta 2010. Gadā, kuru mēs diezgan detaļās esam runājuši šī pašā zālē, bija faktiski pirmā lieta Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūrā, kas inspirējās no apvienoto nāciju organizācijas, tātad 2004. Gada konvencijas, ja, par personām ar īpašām vajadzībām, principiem. Tā bija pirmā lieta, tad kopš Jasinska lietas, tas, ko es redzu Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē, ir, ka nepieciešamība, tātad skatīt Eiropas cilvēktiesību konvencijas attiecīgo trešo pantu caur šīs ANO konvencijas prizmu, kur, protams, ir daudz detalizētāk mūsu interesējošā jautājuma, paliek ar vien aktuālāka. Un es jums esmu devusi tātad šajā nelielajā materiālā, kas jums ir mapītē, es jums esmu devusi trīs piemērus, ir daudz vairāk. Piemēri, kurus es jums esmu devusi, es domāju, ka reāli darbā, vai mēs runājam par, teiksim, konkrētas krimināla lietas izskatīšanu vai arī civiltiesās, šīs ir tās lietas, kas varētu jums palīdzēt. Ja? Līdz ar to viņas ir ar tādu domu, viņas ir arī jums šeit piedāvātas.
Un kā jūs redzat, valstu spektrs ir visdažādākais. Jā? Mums ir Krievija, mums ir Ungārija, mums ir Francija. Tātad ir problēma, reāla problēma par rīcībspējas ierobežošanu, par dažādām, teiksim, šīm te gradācijām rīcībspējas ierobežošana un sekām un to, teiksim, kā tiesību piemērotājiem konkrētajos gadījumos ir jārīkojas. Es domāju, ka tā ir ne tikai, teiksim, aktualitāte, kas parādās Eiropas cilvēktiesību tiesas praksē. Es domāju, ka ir pietiekami daudz, teiksim, arī cilvēki jūsu starpā, kuriem jau ir nācies saskarties un domāt par šo jautājumu. Nu, piemēram, lietā gā pret Franciju, tās lietas fakti ir tādi, ka cilvēks ar pilnīgi noteikti, teiksim, garīgu slimību, viņam tika piespriests cietums sods, un to cietums sodu šis cilvēks izcieta nepārtraukti, esot pārvietots no kameras, teiksim, nu, parastajā, teiksim, nodaļā, jā, cietumā uz psihiatrisko nodaļu, un tā gadu garumā, šurpu turpu, jā. Un acīm redzami ir tas, ka šādā gadījumā tiesa konstatēja pārkāpumu. Un ko es gribētu pie šīs problēmas pieminēt, ir divas lietas. Reāli praksē es aicinātu jūs skatīties tātad uz neapšaubām, tas ir satversms, teiksim, jautājums, bet skatīties uz Eiropas cilvēktiesību konvenciju un ANO konvenciju par cilvēkiem ar īpašām vajadzībām un tās abas lasīt kopā. Vienalga, kādā kapacitātē jums var nākties saskarties ar šo jautājumu. Tas varbūt ir praktiski, ja? Tas varbūt policijas līmenī, tas varbūt prokuratūras līmenī, tas var būt neapšaubām arī tieši līmenī. Tas ir viens. Un otrs, lielais jautājums vispār, kas rodās, un parasti jau tā ir, ka tā īstā problēma izkristalizējās tādā ekstrēmā gadījumā, tādos ekstrēmos apstākļos. Un šīs ir tās lietas, kas piemēram, mums palātā, un visās, teiksim, trijās palātās, jo pēdējā gada laikā man ir sanācis strādāt trijās tiesu palātās, tiesā tas lielākajā, teiksim, ar lielāko vairumu, vairākā pusi tiesas tiesnešiem. Un visās trijās palātās diskusijas raisās par to šo lietu kontekstā, kāda ir Eiropas valstu sodu politika. Tas, protams, nav cilvēktiesību tiesas kompetences jautājums. Mums nav nekādu iespēju pateikt vienai suverēnai valstī, lūk, jūs nedrīkstat, teiksim, 20 gadu cietumsodu tur paredzēt par to un 10 gadus par to. Tā nav mūsu kompetence. Tas ir skaidrs. Principā tā nav mūsu kompetence. Bet situācijās, ka jūs skatāties uz tiem resursiem, kas aiziet, teiksim, kaut vai šajā Francija, lietā pret Franciju, ja, visu laiku, teiksim, cilvēku sūtot turp un atpakaļ, ja? Un tas ir arī valsts resursu jautājums, tad lielais jautājums, kas aiz tā visu stāv, cik pārdomāta ir sodu politika valstī, tātad krimināla likums, ņemot vērā, kaut vai vismaz uz doto brīdi, to Eiropas cilvēktiesību tiesas judikatūru, kuru mēs jau zinām trešā panta kontekstā. Tātad, ņemot vērā tās prasības, kas attiecās uz cietuma apstākļiem, uz tātad, veselības nodrošināšanu ja, ieslodzītajiem un virkni vēl teiksim, citu. Piemēram, es jums iedevu lietu pret Vladimirs Vasiljevs pret Krieviju, un šajā lietā ir pārkāpums, tiesas pirmā palāta konstatēja pārkāpumu, jo ieslodzītajiem netika nodrošināti ortopēdiskie, teiksim, apavi, ja, pareizie ortopēdiskie apavi. Nu, lūk, tā. Tas ir tātad pirmais bloks ar zināmām ievirzēm un pārdomām. Es domāju, ka tiešām ir vērts, teiksim, šo analīzi veikt, noteikti Tieslietu ministrijas līmenī, ekspertu starpā skatīties, kādai būtu jābūt modernai sodu politikai. Tātad Eiropas valstī šādā kontekstā reģionālā, kādā mēs esam. Nākamā lielais jautājums, pie kura tiesai ir sanācis strādāt jau sākot ar Leger pret Franciju lietu,
vai šī lieta beidzās ar lietas izsvītrošanu no skatāmo lietu saraksta, līdz ar to problēmu toreiz neatrisināja, bet viņa ir, ja? Un viņa saistās ar mūža ieslodzījumu. Ar mūža ieslodzījumu un jautājums, kas jo vairāk un vairāk asāk un asāk parādās, teiksim, Eiropas vismaz demokrātiskajā diskursā ir tas, vai mūža ieslodzījums vispār ir adekvāts trešā panta prasībām, vai mūža ieslodzījums ir šis lielais jautājums, viņš ir, vai mūža ieslodzījums ir tas, ko mēs Eiropā gribam, ja? Tiesa pagaidām nav teikusi, ka mūža ieslodzījums, jeb kā tāds, būtu pretrunā Eiropas cilvēktiesību konvencijas, teiksim, trešajam pantam konkrēti. Bet patreiz Lielajā palātā tiek skatīta Winter pret Lielbritāniju lieta, un ir virkne lietu pret Bulgāriju, kur jau šis jautājums ir pavisam konkrēti noformulēts. Varbūt Latvijai viņš nav aktuāls, bet jo mums tā mūža ieslodzījums, teiksim, ir ar zināmām robežām. Bet ir Eiropā jurisdikcijas, to skaitā Lielbritānija, kur mūža ieslodzījums ir mūža ieslodzījums, ja nu vienīgi ir smagi, teiksim, medicīniski raksturu apsvērumi, nu tad gluži cietumā neliek nomirt, ja, bet atļauj iziet ārā un nomirt uz sliekšnīšu. Tātad jautājums ir par to, pie kādiem specifiskiem mūža ieslodzījuma, teiksim, risināšanas, ja piemērošanas aspektiem, tomēr varētu rasties trešā panta pārkāpums. Tas ir tas, ko Winter lietā skatīs, un jūs pavisam jau drīz saņemsiet atbildi uz to, paturiet šo lietu prātā, jo, lai arī es teicu, ka sodu politika tā ir valsts iekšējā lieta, tad tomēr nu, ir šīs te, varbūt, ekstremālie sodi, kā mēs zinām, tad no nāves soda Eiropā mēs esam atteikušies, un mūža ieslodzījums ir nākamā gan morālā, gan filozofiskā, gan juridiskā tēma, kas tagad ir darba kārtībā. Jeb, kurā gadījumā ir Bulgāru lietās, teiksim, tas virziens, kas ir ticis pieņēmts, Bulgāru lietās ir analizēts, vai tātad ir paredzams un vismaz aptuveni, ka kādreiz šis mūža ieslodzījums tomēr beigsies, jā, ka, teiksim, apžēlošanas būs prezidenta vai Bulgārijā tas ir viceprezidenta, tad apžēlošanas akts. Un ja teorijā vismaz tāda iespēja ir, tad uz doto brīdi Bulgāru lietās pārkāpums nav konstatēts, ja pie šāda mūža ieslodzījuma, teiksim, piemērošanas veida. Bet nu redzēs, kā tālāk Winter to attīstīs. Tātad tas ir tas, par ko tiesa domā. Trešais lielais bloks, kas parādās atkal ar vienu, diemžēl, nu, respektīvi tā, no saniem laikiem, no X pret Holandi lietu, protams, tēmas, ļoti nepatīkamās tēmas par bērnu, teiksim, seksuālu izmantošanu un vardarbību pret bērniem, viņas, protams, ir tiesas judikatūrā. Kas mani varbūt pārsteidz, ka tieši pēdējā laikā, cik tā ir sanācis, nu, pēkšņi redzēt šīs lietas, parādamies daudz, ja? Un ir arī pret Latviju, ir arī procesā pret Latviju šādas lietas. Un kopumā man liekas, ka tātad tas, kas ir saistīts ar bērnu tiesību jautājumiem un valsts pienākuma, lai novērstu vardarbību pret bērniem, tas, kas parādās lietās, ir fakts, ka mēs neesam līdzīgi, kā tas ir ar jau iepriekš pieminēto tātad īpaši aizsargājumo grupu, tātad ar cilvēkiem ar gara slimībām vai citām īpašām vajadzībām, tad arī attiecībā uz šo, tātad īpaši aizsargājumo grupu, kādi ir bērni, izskatās, ka vēl nav, teiksim, gan tiesību piemērošanas līmenī, īpaši tiesību piemērošanas līmenī, ja likumos varētu būt iekšā pareizie principi, tad tiesību piemērošanas līmenī, teiksim, tās speciālās nepieciešamās procedūras, sociālo darbinieku iesaistīšana, teiksim, psihologu, lai noskaidrotu situāciju, lai vispār atrastu, teiksim, šādus gadījumus, ka pilnībā šī sistēma valstu līmenī nedarbojās.
Es jums esmu iedevusi informācijai lietu pret Rumāniju, un šajā lietā tā bija lieta par nu, tātad izskatās, ka viena zēna seksuāli izmantošanu, tik tālu, ka ģimenei vajadzēja no konkrētās pilsētas vai mazpilsētiņas aizbraukt, protams, ja, jo arī izmeklēšana nebija efektīva, kā jūs zināt, šajos gadījumos ir ļoti īpaši svarīgi, lai izmeklēšana notiek efektīva un ar visu nepieciešamo ekspertu piesaistīšanu. Ja. Līdz ar to tā sistēma, vienkārši viņi ir jāizmodelē tāds gadījums un ir jāizvērtē, vai sistēma ir vietā. Bet šeit tiesa pirmo reizi saskārās ar jautājumu, vai mēs varam valstī uzdot par pienākumu arī šādos gadījumos, tātad vardarbības gadījumos pret bērniem, nodrošināt rehabilitāciju? Un vai rehabilitācijas pienākums ir trešā panta pienākums? Ne tikai efektīva izmeklēšana, par ko mēs zinām, ja? Tātad efektīva izmeklēšana, nu, jebkuros vardarbības gadījumos, vai ne? Bet attiecībā uz bērniem, vai ir nepieciešams, vai, teiksim, mūsu jau Eiropas, teiksim, sabiedrības izpratne par to, kā vispār šādos gadījumos valstī vajadzētu reaģēt, sevi ietver arī rehabilitācijas pasākums. Un man jāsaka, ka šī lietā mēs nosliecāmies palātā, un jūs varat izlasīt, mēs patiesībā patiesi inspirējāmies no atkal no apvienoto nāciju organizācijas bērnu tiesību standartiem, jo viņi šajos jautājumos izrādās, ka pasaules līmenī ir gājuši diezgan ievērojumus priekšu. Mēs tātad inspirējāmies no ANO bērnu tiesību konvencijas un ekspertu komitejas dažāda veida, teiksim, analīzēm, un šo rehabilitācijas pienākumu lietā mēs jau tā diezgan maigi mēs viņu tur esam, kā saka, iebalsojuši iekšā. Ir tad O'Keefe pret īriju lieta, kas ir lielajā palātā, kurā ir jāsako līdzi. No tā viedokļa tās skar nu, tādu ļoti, ļoti delikātu, ļoti smagu situāciju, tātad baznīcas un mācītāju un bērnu attiecības. Es to tā uz doto mirkli varu noformulēt, bet juridiskais jautājums šajā lietā ir, ja bērni iet baznīcas pārvaldītā skolā, kāds ir valstu pienākums nodrošināt, ka nekas ar tiem bērniem šajās skolās nenotiek? Vai tāds ir? Un kāds viņš ir? Ja? Tātad nedaudz tas ir privātos, tā kā arī varētu salīdzināt privāto skolu, ja? Tātad jautājums, un kam tad ir pienākums nodrošināt to, ka bērns vecāks apstāja bērnu skolā un ir pārliecināts, ka tur viss ir drošībā un kārtībā un tā tālāk. Tātad šis ir tas jautājums o Kīfu lietā, kuru tiesa risinās, vēl nav atrisinājusi. Un dažādi cita veida aspekti, piemēram, Popo pret Franciju lietā ļoti interesanti. Man tiesa tā diezgan frontāli pateica, ka pie nelikumīgas imigrācijas tomēr nedrīkst valsts ievietot nelikumīgo imigrantu, teiksim, aizturēšanas centros zīdaini, un mazgadīgu bērnu, ja, tādos apstākļos, nu, kādi nu tur ir, ja. Un ir pilnīgi skaidrs, tiesa teica, ka pie šādiem apstākļiem, nu, tie vecāki, viņi nekur tālu neaizies, ja, ar savu zīdainīti, tad līdz ar to ir jādomā, kur, piemēram, šādas ģimenes atbilstošos apstākļos, ja, ievietot. Jā, ir nākamais lielais bloks, kā jau es teicu, tas ir saistīts ar dažāda veida rīcību nespējas, teiksim, līmeņiem. Es jums esmu izdalījusi Lietuvas, Somijas un Bulgārijas lietu, ir arī Latvijas lieta, bet es, protams, par to nerunāšu, Mārtiņš par to runās, un līdz ar to tas vienkārši apliecina to, ka šī te ar rīcību spēju un rīcību nespēju saistītie jautājumi un kas notiek ar šiem cilvēkiem, teiksim, slēgtie sociālās aprūpes centri un kādi viņi ir, vai tiešām viņiem ir jābūt slēgtiem
Un vai tiešām šis cilvēks ir jātur šajā slēgta tipa instancē uz 10, 15 vai visu mūžu gadiem, un kādi ir pārskatīšanas mehānismi, un cik regulāri valstī vienkārši būtu jāsijā, jāskatās, kas notiek šajos centros. Ja, tas viss ir ļoti aktuāli cilvēktiesību tiesā. Nākamais lielais bloks ir sastais pants. Un tas ir vienmēr bijis aktuāls, kā jūs zināt, cik tālu sastais pants sniedzās, kas vispār ir sastā panta, teiksim, jēdziens, pēdiņās civiltiesisks strīds, ja, kā mēs zinām, tas nozīmē gan administratīvu raksturu strīdu, ja, gan arī privāto tiesību jomā strīdu, tātad tiesības uz taisnīgu tiesu, bet kādu jautājumu lokā. Un ļoti interesants ir jautājums, tātad, cik tālu vispār dažāda veida ar cietuma režīmu saistītiem jautājumiem ir jābūt skatāmiem tiesā. Šeit es uz jums uzreiz varu pateikt, ka Latvijai varbūt tās šeit īstas problēmas nav, jo mums viss gandrīz iet uz administratīvo tiesu. Citās valstīs nav tik, teiksim, devīga tā situācija, ja, tur var domāt, un arī tiesa pagaidām ļoti uzmanīgi uz to skatās, ja, tātad Buluā pret Luksemburgu ir ļoti pamācošs spriedums, es domāju, runājot par tiesu, Latvijas tiesu sistēmas efektivizēšanu, šeit varētu uz viņu paskatīties. Savukārt, lieta, ko es jums nepieminēju, pilnīgi jauna lieta, Olisandra Volkov pret Ukrainu, 13. Gada lieta, skata tieslietu padomes jautājumu. Vai lēmumi, kas ir pieņemti tieslietu padomē ar raibu sastāvu, ne tikai tiesneši, bet tieslietu padome, kurā ir, teiksim, kompetence noteikti tiesneša disciplināra atbildība, un šajā tieslietu padomē ieiet gan prokurori, gan parlamentārieši, gan tiesneši, tad šajā Ukrainas lietā pirmkārt sastais pants tika piemērots, kas ir ļoti interesanti attīstības, tā gribētu teikt, un tā ir pirmā tāda lieta, kas detaļās izanalizē tieslietu padomes, parlamenta juridiskās komisijas un parlamenta plenāras sēdes kompetenci jautājumā par tiesnešu saukšanu pie disciplināra atbildības un atbrīvošanu no amata, kā sastā panta jautājumu. Tas noteikti būtu izskatāms. Aleksandra Volkov pret Ukrainu. Jā. Es skatos, ka kā parasti, man laiks vairs nav, tādas vēl milzīgākos blokus, jā, vēl milzīgākos blokus, atkal ar tiem pašiem sodiem. Jautājums, vai tikai minimālais sods, vai arī maksimālais sods iet principā par soda nepiemērošanu ar atpakaļējošu datumu. Ja, ir vesela virkne lietu, tagad saistīts arī ar kara noziegumiem bijušajā Dienvidslāvijā, kas paceļ šo jautājumu, ja, par nulum pīna, teiksim, principu, un redzēs, kā tiesa to izskatīs. Es nezinu, cik daudz, teiksim, Latvijas krimināla tiesība doktrīnā jūs šo esat analizējuši. Tālāk, jautājumi par vienzimumu laulībām, par adopcijas tiesībām, kā jūs zināt, tā ir milzīga Eiropas aktualitāte, tas ir līdz ar to, tas viss ir arī Eiropas cilvēktiesību tiesā, tad ar divām tādām vadošām pēdējā laika lietām Gaun de Bois pret Franciju, tieši par adopciju, tātad vienzimumu attiecībās, un X pret Austriju lielās palātas lieta arī par adopciju tātad vienzimuma tātad attiecību ģimenē. Turpinās vēlēšana tiesību jautājumu. Gribu pievērst uzmanību Siteropolis pret Grieķiju. Aktuāli Latvijai, jo šajā lietā tiks skatīts jautājums, vai valstī ir vai nav pienākums nodrošināt saviem pilsoņiem, kas dzīvo ārzemēs, iespēju piedalīties vēlēšanās, parlamenta vēlēšanās no ārzemēm. Un te jūs redzēsiet, ka Latvija atkal ir aizgājusi uz priekšu savu apsvērumu dēļ, pilnīgi skaidrs, kamēr Grieķija, nu, Grieķijas diaspora, mēs varam iedomāties, Grieķijā nav šīs iespējas ārzemēs uz vietas piedalīties vēlēšanās, viņiem jālido atpakaļ. Bet viņi visi saglabājās savos vēlēšanas sarakstos, viņiem nav entās reizes jāreģistrējās. Ja? Un Siteropolis pasaka, ka mēs Eiropas standarta līmenī mēs nevaram valstī uzspiest pienākumu tā vai citādi nodrošināt, teiksim,
šīs vēlēšanas, ja vien, teiksim, vēlēšana tiesības kā tādas nav atņemtas. Ļoti aktuāls, un ar to es beidzu, ļoti aktuāls ir Eiropas cilvēktiesību tiesas un Eiropas Savienības tiesību jautājums. Paliek arvien aktuālāks, jo trīs nedēļas atpakaļ, tātad protokols par Eiropas Savienības pievienošanos Eiropas cilvēktiesību konvencijai tika pieņemts un ir nodots Luksemburgas tiesai tātad viedokļu sniegšanai. Nu, cik viņi var novilcināt, nezinu, droši vien, ka mēģinās, bet principā tātad tā hierarhija sakārtojās. Tā hierarhija cilvēku tiesību piemērošanā viss cauri, un tad jūs uzreiz liekat iekšā tātad Eiropas Savienības tiesības un prejudiciālo nolēmumi faktiski tātad sistēmā, kur pašā augšiņā ir Eiropas cilvēktiesību konvencija un Eiropas cilvēktiesību tiesa, tas, kas saistās uz minimālo Eiropas cilvēktiesību standartu. Tas, ka harta var iet tālāk, tas ir skaidrs, un tas ir būs, tiksim, Luksemburgas tiesas kompetencē. Mišo pret Franciju ir ļoti interesanta lieta, kur, tiksim, lietas fonā ir direktīvas pārņemšana Francijā, kas prasa, un tā bija tā problēma, advokātam informēt par tādiem klientiem, kur advokātam būtu radušās aizdomas, ka klients ir saistīts ar naudas atmazgāšanu. Tātad naudas atmazgāšanas direktīvas pārņemšana Francijā, kur tiesa, Eiropas cilvēktiesība tiesa, konstatēja 8. panta pārkāpumu, jo nevar advokātam, teiksim, tādā veidā, kā to bija sapratušas Francijas, tātad tā iestādes pārņemot direktīvu. Tā ir pārņemšana, tā nav regula, jā. Un, acīm redzot, pārņemšanā tur ir manevrēt iespējas. Līdz ar to no cilvēktiesību viedokļa tā pārņemšana bija iejaucās nesamērīgi tātad advokāta un klienta konfidencialitātes principā, jā, attiecību konfidencialitātes principā. Ļoti daudz ir baznīcas un valsts attiecības karošas lietas. Divas vien jau tagad ir lielajā palātā pret Spāniju un pret Rumāniju. Rumānija saistās par mācītāju vēlmi veidot arotbiedrību baznīcā un redzēs, kā tās lietas tiks izskatītas. Un arī ļoti daudzas lielās lietas ir par lielajiem pasaules jautājumiem, kā CIA slēptie cietumi Maķedonijā, Polijā, Rumānijā, El Masri lieta jau ir izspriesta, pārējās ir procesā, kā arī ANO drošības padomes rezolūcijas vadošā lieta, es domāju, starptautiskajās tiesībās tagad ir nāda pret Šveici, kur nādas pārstāvis jums šodien ir klāt. Un tā kā varēsiet arī par šo lietu pārtraukumos parunāt. Un ar to es arī beidzu. Paldies par jūsu uzmanību. Tā, Mātiņa, es tev tagad dodu vārdu, jau? Labdien! Kā ierasts, es mēģināšu 30 minūtēs veikt apskatu par tiem spriedumiem, kas Latvijas lietās ir taisīti Eiropas cilvēktiesību tiesā gada garumā, kā atskaitas punktu ņemot pagājušā gada mūsu igadējo šādu cilvēktiesību diskusiju. Tāpat kā pirms gada arī šogad jākonstatē, ka spriedumu skaits Eiropas cilvēktiesību tiesā ir 13, tieši tāds pats, ja, otro gadu pēc kāds, 13 spriedumu gada laikā. Interesanti tāda nianse, ka šajos 15 spriedumos, nu, tātad vienā spriedumā var būt vairākas atsevišķas sūdzības, un pārkāpumi ir konstatēti 15 gadījumos Eiropas cilvēktiesību konvencijas pārkāpumi, savukārt nav konstatēti pārkāpumi 12 gadījumos. Tas ir arī diezgan augsts skaits, teiksim, jautājumiem, kas ir pietiekami nopietni bijuši, lai Eiropas cilvēktiesību tiesa tiem pievērstu uzmanību pēc būtības, un pēc tātad analīzes tiek secināts, ka pārkāpums nav noticis. Ja mēs mēģinam sistemātiski aplūkot, par kādām grupām, par kādiem pantiem tātad iet runa. Pirmā grupa ir apstākļi brīvības ierobežošanas un atņemšanas vietās. Proti tātad tieši apstākļi vietās, kuriem cilvēkiem ir atņemta brīvība. Tātad ir četri spriedumi, kas attiecas vai nu uz apstākļiem cietuma slimnīcā,
Un šajā Čuprakova lietā, piemēram, tiek konstatēts, ka slimnīca apstākļi ir bijuši tādi, kas sasniedz minimālo bardzības līmeni, trešā panta izpratnē savukārt nav pārkāpuma attiecībā uz medicīnisko palīdzību, kas tika sniegta šim cilvēkam. Petrika lieta ir par apstākļiem izlaicīgas izmeklēšanas izolatorā. Saviča lieta ir atšķirīga tajā, ka nevis apstākļi kā tādi ieslodzījuma vietā ir apstrīdēti, bet pats režīms, kāds tiek piemērots uz mūžu notiesātam ieslodzītajam. Par to es runāšu detalizētāk. Savukārt Vikūlova lieta ir atšķirīga ar to, ka tiek apstrīdēti apstākļi nelegālo imigrantu uzturēšanās vietā Olainē un Rīgā, un Eiropas cilvēktiesību tiesa nekonstatēja, ka šajos gadījumos būtu sasniegts cilvēktiesību konvencijas trešā panta bardzības līmenis. Tālāk, arī saistībā ar trešo pantu vesela lietu grupa sešas lietas kopumā ir saistītas ar sūdzībām par pretiesisku apiešanos un šo sūdzību efektīvu izmeklēšanu. Un tātad ir lietas Timofējevi vai Vruško, kas ir saistīti ar apgalvojumiem, ka policija aizturēšanas brīdī vai nopratinot ir pārkāpusi savus pilnvarus un pretiesiski apgājusies ar cilvēkiem. Nav bijusi efektīva izmeklēšana par šiem jautājumiem. Un abās lietās tātad ir konstatēts trešā panta pārkāpums tieši attiecībā uz izmeklēšanu. Par Vavruško lietu es runāšu detalizētāk. Tālāk Mitkus lieta ir saistīta ar izmeklēšanu par pretiesisku apiešanos, kas ir notikusi cietumā. Dmitrieva lieta arī saistībā ar to, kas ir noticis cietumā. Aleksejevas lieta ir atšķirīga, jo tā ir saistīta nevis, teiksim, ar tradicionālu negatīvo pienākumu nepildīšanu no valsts pārstāvju puses, bet Aleksejeva apgalvoja, ka valsts nav veikusi pietiekamus pasākumus, lai viņu aizsargātu pret iespējamo sliktu apiešanos no citu ieslodzīto puses, tādēļ, ka viņas māte ir strādājusi attiecīgajā cietumā. Tātad lieta saistīta ar to, vai cietuma administrācija bija veikusi pietiekamus, teiksim, aizsardzības pozitīvos pasākumus, lai viņu pasargātu, un šai gadījumā Eiropas cilvēktiesību tiesa nekonstatēja pārkāpumu. Un Ebners Gefners pret Latviju ir arī, zināmā mērā, specifiska, kur ieslodzītais pieprasīja, lai viņam tiktu veikta protezēšana bez maksas. Un valstī kopumā nav šādas prakses un teiksim, attiecīgajā lietā pārkāpums netika konstatēts. Tālāk tiesību ierobežojumi, kas saistīti ar personu atrašanos brīvības atņemšanas vietā, interesanti, ka tātad trijās lietās vai saistībā ar sarakstu ar Eiropas cilvēktiesību tiesu vai attiecībā uz tikšanās ierobežojumiem ar radiniekiem, nevienā no šiem gadījumiem netika konstatēts cilvēktiesību konvencijas pārkāpums un, teiksim, ja pagātnē mums jau ir bijušas diezgan daudz lietas, ja, kur vai nu nav, vai tiek atvērta korespondence, kas ir adresēta Eiropas cilvēktiesību tiesai, un tas automātiski ir konvencijas 34. Panta pārkāpums, vai arī nav samērīgi šie ierobežojumi ar radiniekiem, tad šajos gadījumos pārkāpums nav konstatēts. Vien tāda tehniska nianse varbūt pie Čuprakova lietu saistībā ar konvencijas 34. Panta saraksti ar Eiropas cilvēktiesību tiesu, ir vērts varbūt piezīmēt, ka ja šī saraksta ietilpst Eiropas cilvēktiesību konvencijas 8. Panta ietvaros, korespondences aizsardzības ietvaros, tad ir jāizsmeļ visi lietas pieņemamības izskatīšanai kritērija, tai skaitā pieejamie efektīvie tiesība aizsardzības līdzekļi. Savukārt, ja vēstules ir adresētas korespondences notiek ar Eiropas cilvēktiesību tiesu, tad piekritības kritērijas, teiksim, nacionālo efektīvo tiesību aizsardzības līdzekļu izmelšana nedarbojas. Tātad var pat taisno sūdzēties Eiropas cilvēktiesību tiesā 34. Panta ietvaros. Tālāk ārpus krimināla procesa
brīvības ierobežojumi ir bijuši divās lietās, un Mihailo lieta ir ārkārtīgi interesanta, un par to mēs runāsim sīkāk. Vikulo lieta, kur bijusi PSRS militāra persona un viņas ģimenes locekļi, kas visi Krievijas pilsoņi, tika izraidīti no Latvijas, tādēļ, ka viņi paši atteicās izpildīt izbraukšanas rīkojumu, un Eiropas agresija tiesa konstatēja, ka viss ir noticis saskaņā ar Latvijas likumu prasībām un arī ar Eiropas agresija konvencijas prasībām. Vēl attiecībā uz kriminālu procesuālajām garantijām ir minamas trīs lietas. Baltiņš pret Latviju, par kuru nedaudz sīkāk, Mitkus pret Latviju attiecībā uz liecinieku nopratināšanu procesa ilgumu. Kopumā jāsaka, procesa ilgums ir bijis apstrīdēts trīs gadījumos. Un divās lietās ir konstatēts pārkāpums, savukārt vienā lietā Mitkusa gadījumā nav bijis pārkāpums. Un Mitkusa lietā varbūt interesants apstākļus ir tas, ka kopumā process nav bijis tik ilgs, gandrīz 3,5 gadu, nedaudz mazāk par 3,5 gadiem, bet ilgstoši lieta netika izskatīta pirmajā instancē, un pēc tās izskatīšanas visas trīs instances izskatīja lietu faktiski 10 mēnešos. Principā tā jau ir no vienas puses problēma, ka tik ilgi lieta gaidīja izskatīšanu pirmajā instancē, taču ņemot vērā, kad jautājums bija diezgan sarežģīts, un to, cik ātri reaģēja augstākā tiesa abās instancēs, ja pārkāpums netika konstatēts. Kas ir svarīgi, minams krimināla procesa kontekstā attiecībā uz procesa ilgumu, nevis spriedums, bet pieņemamības lēmums, trūps pret Latviju. Šajā lēmumā Eiropas cilvēktiesību tiesa pateica, ka tie mehānismi, kas krimināla procesa likumā ir ieviesti attiecībā uz procesa ilguma, sūdzībām par procesa ilgumu krimināla procesā, ir efektīvi. Un tas nozīmē, ka ja cilvēks vēlas Eiropas cilvēktiesību tiesā sūdzēties par procesa ilgumu krimināla lietā, tad vispirms viņam pašam pēc savas iniciatīvas un nevis tikai gaidot, ka vai tiesa vai prokurors izmeklēšanas gaitā to darīs, viņam pēc savas iniciatīvas ir jāatsaucās uz šiem jaunievedumiem krimināla procesa likumā, kas var ļaut vainu mīkstināt sodu vai pat izbēgt kriminālu procesu. Tā kā šis lēmums ir pieminēšanas vērts. Kopumā jautājumi, kas saistīti ar civiltiesībām, salīdzinoši ir ļoti nedaudz, un faktiski vienīgais tāds tīrais civiltiesību jautājums, civiltiesību lieta ir Vistiņš un Perepjolkins pret Latviju, kas, par kuru mēs jau esam runājuši, un šis tā tad šī lieta tika skatīta lielajā palātā atkārtot, un lielā palāta konstatēja tomēr, ka ir tiesību uz īpašumu pārkāpumu šajā lietā, pretēji tam, kā bija palāta iepriekš nospriedusi. Un tā galvenā problēma, tā tad šai gadījumā, vispār šī lieta ir diezgan specifiska, bet galvenā problēma bija tāda, ka kompensācijas apmērs, kuru saņēma abi īpašnieki, kuru zeme tika atsavināta brīvostas vajadzībām, bija nesamērīgi maz. Teiksim, viens saņēma kompensāciju, kas bija aptuveni 1000. Daļa, un otrs kompensācija, kura bija apmēram 350. Daļa no īpašuma vērtības. Jo, tā kā šis bija tas problēmas jautājums. Jā, nu, un nekonvojiešana uz tiesas sēdi nespēja piedalīties civilietas izskatīšanā tādēļ, ka persona netika konvojēta. Tas tā tad ir pušu līdztiesības principu pārkāpums un tika konstatēts pārkāpums. Procesa ilgums attiecībā uz civilietas izskatīšanu, kas sasaist, tas ilgums bija liels vairāk kā 5 gadi tādēļ, ka tika gaidīta izmeklēšanas rezultāts krimināla lietā par to pašu jautājumu, un civilieta netika skatīta. Nu, ja izmeklēšana ir ilga, tad tas, un tiek gaidīts iznākums, tad tas atstāja iespaidu arī uz sūdzību par procesa ilgumu civilietā, un tika konstatēts pārkāpums. Un Mitkus lieta par attēlu un datu aizsardzību ir kaut kas jauns, un par to pāris vārdu vairāk. Tātad, apstākļi brīvības atņemšanas vietā, Saviča lieta. Savičs Daugavpils cietumā izcieta mūža ieslodzījumu, un viņš apstrīdēja
pašu šo te stingro režīmu, apgalvojot, ka tas ir nežēlīgs un cietsirdīgs pats par sevi. Un skatot kopumā šos te jautājumus, tātad stingrā režīma bardzība, kas ietvēra aizliegumu dienas laikā sēdēt uz gultas, jeb kādu aktivitāšu ārpus kameras ārkārtīgi ierobežotais raksturs, tas, ka tikko cilvēks pamet kameru, viņš tiek eskortēts suņu pavadībā, kas gan pēc kāda laika tika atcelts, bet tātad sākuma posmā pastāvēja, izolācija no citiem ieslodzītajiem un esošie ierobežotie kontakti tikai ar tādiem pašiem uz mūžu ieslodzītajiem kopumā Eiropas cilvēktiesību tiesa ieskatā sasniedza minimālo bardzības līmeni trešā panta izpratnē un tātad veido pārkāpumu. Atsevišķi prakse par regulārām pilnīgi ķermeņa pārmeklēšanām arī tika konstatēts, ka šāda prakse pati par sevi arī pārkāpa Eiropas cilvēktiesību konvencijas trešā panta prasības, kas tika veiktas ar zināmu regularitāti un faktiski notika automātiski, ja, bez tādas acīm redzamas individuālas nepieciešamības šādas apskatas regulāri veikt. Un tas viens no secinājumiem stingra režīma pasākumi var tikt piemēroti ieslodzītajiem, bet ir jābūt arī samērīgumam šajos jautājumos. Kopumā tātad, ja tiek veiktas pilnīgas ķermeņa pārbaudes, kas pats par sevi ir, kas ietver zinām pazemojošu elementu personai, tad ir jābūt pietiekami lielai šai te vajadzībai šādus pasākumus veikt. Ja, tātad šeit rodas jautājums par to, ka stingri režīmi pasākumiem ir jābūt spējīgiem būt piemērotiem ar zinām elastību, nevis automātiski visiem vienādi. Nākamā lieta – Vavruško pret Latviju. Spīdzināšanas aizliegums, pretiesīs kapiešanās un efektīva izmeklēšana. Tātad Vavruško apgalvoja, ka viņu aizturot tika pielietot nesamērīgs spēks. Faktiski jau notika kautiņš un viņš tika aizturēts kautiņa laikā. Un loģiski, ka zinām miesas bojājumi viņam tika nodarīti kautiņa laikā, bet viņš apgalvoja, ka spēks, kas viņam tika pielietots, bija pārmērīgs no policijas puses. Un tātad tika veikta izmeklēšana par šo jautājumu un attiecībā uz izmeklēšanas efektivitāti šajā spriedumā var ļoti labi redzēt tos pamatprincipus, pēc kuriem vadās Eiropas cilvēktiesību tiesa. Ja viņus tā izdala, tad sākot ar to, cik pamatīgi izmeklēšana tika veikta. Un no cilvēktiesību tiesas ieskata problēmas bija tādas, ka nav pievērsta pienācīga uzmanība tam, ka liecinieku liecībās ir zināms pretruns. Teiksim, viens no policijas darbiniekiem liecināja un norādīja uz tādiem miesas bojājumiem šim te cilvēkam, kas netika fiksēti sākotnējā medicīniskajā pārbaudē, kas tika veikta. Pastāvēja video ieraksts, bet nekur neparādās, ka tas ir ticis izmantots izmeklēšanā. Video ieraksts nopratināšanas laikā, viņš apgalvoja, ka nopratināšanā viņš ir, teiksim, pret viņu ir pielietotas metodas, ja, ko varbūt pat mēs varētu, zinām, mērā saukt par spīdzināšanu, bet katrā ziņā pretiesiskas metodas. Un ja reiz tas ir bijis uzfilmēts, tad kādēļ izmeklēšanā netiek veiktas nekādas atsaucas, vai tas tika vērtēts vai nē. Nav uzklausīti mediķi, kas vērtēja veselības stāvokli. Viens no atzinumiem tika veikts faktiski nevis izmeklējot pašu cilvēku, bet tikai paskatoties, kādi atzinumi jau bija sniegti, un tad uz to bāzes tika izdarīts secinājums. Izmeklēšanas uzcītība. Galvenais liecinieks tika nopratināts 6 mēnešus pēc notikuma, un pirmie secinājumi lietā lēmums tātad pēc 2 gadiem. Ja, laikam ejot, protams, ka ir aizvien grūtāk noskaidrot patiesību.
neatkarība, izmeklēšana veids tā pati institūcija, pret kuru faktiski cilvēks sūdzas, ja, nu, tas automātiski ienes tādu zināmu objektivitātes problēmas elementu šajā procesā. Tālāk, attiecībā uz to, kā uzraudzība prokuratūrā tika veikta. Prokuratūra reaģēja tikai uz iesniedzēju sūdzībām, teiksim, pēc savas iniciatīvas netika sekots līdz tam, kā izmeklēšana notiek policijā. Nu, tāda niansa parādās, ka sākotnēji prokurors, kas uzraudzīja šo te izmeklēšanu, norādīja, ka izmeklēšanu vispār veids nepareizā policijas iestādē, tā kā nebija tāda īpaša iedzīvināšanās lietā. Un tiesa arī norādīja, ka tiesai nav dokumenti iesniegt nekādus, kur pamati varētu vispār secināt, ko prokurors īsti ir norādījis, kādus norādījumus devis policija. Tātad jautājums par to, kas tiek fiksēts lēmumos, kas pats pa sevi ir atsevišķi, man liekas, problēma jautājums. Nu, un Eiropas cilvēktiesība tiesa, tātad ņemot to visu kopā, secināja, ka policijas izmeklēšana nav bijusi pietiekami pamatīga, uzcītīga un neatkarīga, un šos trūkumus nav novērsusi arī prokuratūras kontrole. Un, nu, mēs redzam, ka izmeklēšanā šeit problēmas ir visos līmeņos, gan attiecībā uz to, kā tiek konstatēts un dokumentēts veselības stāvoklis, kad persona, teiksim, tiek nogādāta policijā. Nu, efektīva neatkarīga izmeklēšana, un šajā lietā Eiropas cilvēktiesība tiesa arī deva tādu norādi, ka nu, Latvijā tātad ir izveidots un pastāv valsts policijas iekšējās drošības birojas, kas tātad no ārpuses izmeklē šāda veida sūdzības, bet pats fakts, ka šis birojs ir pakļauts valsts policijas priekšniekam, arī ienes zināmas šaubas par šīs institūcijas de facto neatkarību. Mihailovs pret Latviju, tiesības uz brīvību un drošību personām, nu, kas ir garīgas līmas Eiropas cilvēktiesību konvencijas kontekstā, kaut gan Mihailov kungs nevar tikt faktiski uzskatīts par garīgas līmu personu. Viņam tika konstatēta epilepsija, organiska epilepsija ar tādām, nezinu pareizi, kā medicīniski to definē, bet ar, teiksim, ar psihiski saslimšanas simptomiem. Un sākotnēji divus gadus Mihailov kungs atradās iestādē garīgi slimām personām, un tad viņš tika pārvests uz sociālās aprūpes centru Īle, kur viņš atradās 8 gadus. Un, teiksim, šis lēmums viņu ievietot ārstniecības iestādē tika pieņemts uzklausot viņa aizgādni, un par aizgādni bija iecelta sieva, kas, teiksim, uzskatīja, ka viņš ir jātur izolēt no sabiedrības, un nekādas īpašas medicīnas pārbaudes netika veiktas, tas tika darīts tātad pašā sākumā, 2000. Gadā, kad viņi ievietoja iestādē garīgi slimām personām, bet 2 gadus vēlāk, kad viņš tika pārvietots uz sociālās aprūpes centru, teiksim, pēc būtības un veselības stāvoklis netika vērtēts. Nu, un šeit jau tā ir viena pat par sevi problēma, ja medicīniskas slēdzienu trūkums ievietošanas brīdī par garīgas darbības traucējumiem. Nu, teiksim, viņš iestādes centrā tika ievietots 2 gadus vēlāk, kad viņa tā sākotnējā veselības medicīnas stāvokļa konstatācija tika veikta. Kas ir svarīgi šādos gadījumos, ja runa ir par personas brīvības ierobežošanu, tad ir jābūt loģiski pietiekami spiedīgam iemeslam personu izolēt no sabiedrības. Un šis jautājums kaut kā specifiski vispār netika vērtēts un nekāds pamatojums netika sniegts. Tā arī ir problēma pati par sevi. Un persona 8 gadus atradās šādā stāvoklī, kad sieva ir viņa aizgādnis, sieva nevēlas, lai viņš, teiksim, tiktu palaists vaļā, apmeklēt mātes kapu, piemēram, un nav mehānisma, kas pārbaudītu, cik pamatoti ir šāds te ierobežojums uzturēt, jo viņš pats ir rīcība nespējīgs, viņš nevar apstrīdēt viņa nebrīvi. Un neviens neizvērtē, cik pamatoti ir ilgstoši izolēt no sabiedrības šo personu. Ja, tātad visa procedūra ir viena liela problēma šajā lietā.
Un atsevišķi arī Mihailova lietā, tātad, ja reiz personai ir ierobežota brīvība, tad darbojas 5. Panta 4. Punkta garantijas attiecībā uz iespēju tiesā vērtēt likumīgumu brīvības atņemšanai, un tātad šīta garantija loģiski arī nedarbojās viņa gadījumā, jo nav paredzēta automātiska tiesas kontrole, un būdam rīcību nespējīgi, šī persona pati nevar tiesā nekādīgi apstrīdēt. Nu, šis gan nav pirmais gadījums, jau bija nesen lieta LM pret Latviju, kas arī uz tātad garīgi slimām personām uz to režīmu un likumisko regulējumu Latvijā konstatēja pārkāpumu 5. Panta ietvaros. Šī Mihailova lieta to atkārtot, tā atkārtot norādus to, ka tiesiskais regulējums nav adekvāts šobrīd. Viņš nesniedz garantijas pret atvaļību brīvības atņemšanā šādām personām, gan lemjot par izolēšanas nepieciešamību, gan pārskatot, teiksim, vēlāku nepieciešamību ierobežot brīvību. Un arī varētu atsevišķi akcentēt jautājumu par mediķu atbildību, lemjot par to, vai cilvēku nepieciešams ir izolēt no sabiedrības vai nē. Tad tas ir jāpievērš šim te jautājumam īpašu uzmanību un jāsniedz pamatojums. Baltiņš pret Latviju. Šī lieta ir saistīta ar operatīvo darbību, un Baltiņš uzskatīja, ka viņš tika uzkūdīts veikt noziedzīgu nodarījumu, tirgot narkotiskās vielas. Tātad operatīvais darbinieks, teiksim, esot provocējis viņu uz šīta noziedzīgā nodarījuma izdarīšanu. Un šādi jautājumi piekrīt cilvēktiesību konvencijas 6. Pantam, tam vai tiesa ir bijusi taisnīga, ja persona tiek notiesāta uz, teiksim, tādu pierādījumu pamata, kas tātad tiek iegūti provokācijas vai uzkūdīšanas uz noziedzīgu nodarījumu rezultātā. Un šeit ir divi jautājumi attiecībā uz tātad pašu operatīvo darbību, uz kūdīšanu. Teiksim, no tiem lēmumiem, kas tiesvedībā parādās, nav skaidrs, kādēļ bija nepieciešams veikt tieši šādu operatīvo pasākumu, ja, jo, teiksim, tas ir galējais pasākums, ja nav iespējams, teiksim, savādāk nodrošināt pierādījumus. Un otrs, vai operatīvais darbinieks nav, teiksim, pārsniedzis savu pasīvo lomu, jo viņš, teiksim, ir aicinājis palielināt aizvien tās devas katru reizi, ja, un tātad darbojies it kā aktīvi veicinot noziedzīgā nodarījuma izdarīšanu. Un šie divi elementi paši par sevi ir problemātiski. Un nākamais un smagumpunkts šajā gadījumā, tātad nekāda tiesas kontrola pirms operatīvo pasākumu veikšanas netiek veikta. Tātad tas nozīmē, ka post factum tiesas tikai var kontrolēt to, cik bija nepieciešams un ko darīt ar šādi iegūtiem pierādījumiem. Tātad pirmām kārtām pierādīšanas pienākums gulstas uz prokuratūru šādos gadījumos pierādīt, ka kūdīšana nav notikusi. Otrkārt, protams, tiesai ir jāpārbauda visa informācija, arī tā, kas ir slēpena. Un šajā gadījumā tāda informācija bija noteikta par slēpenu. Un no tiem materiāliem, kas bija Eiropas Savienības tiesai iesniegt, nebija skaidrs, vai vispār tiesas, skaidrs, ka zemākas instances tiesas nebija, un vai arī augstākā tiesa ir skatījusies pēc būtības šo te lēmumu, kādēļ bija nepieciešams veikt tieši šādas operatīvās darbības. Un tātad secinājumi kopumā tiesas pienācīgi neizvērtēja, apgalvojumi, vai ir notikusi kūdīšana uz noziedzīgu nodarījumu vai nē. Un tātad šajā situācijā tiesām tad ir īpaši jāiedziļinās, plus jāsniedz pamatojums savos nolēmumos, tad kādēļ ir vai kādēļ nav nepieciešama attiecīga operatīva pasākuma. Mitkus pret Latviju un pēdējā lieta, ko es gribēju minēt tādā nedaudz padziļinātā apskatā. Pirmo reizi tiek apskatīts jautājums par
par personas attēla un datu aizsardzību, samērojot žurnālistu un sabiedrības interesi no vienas puses iegūt informāciju un tātad konkrētās personas privātās dzīves aizsardzību. Šī lieta bija saistīta ar to, ka Mitkus kungs apgalvoja, ka atrodoties ieslodzījumā, viņš tika inficēts ar HIV vīrusu un C hepatītu. Un tātad civila prasība iesniedz pret cietuma administrāciju, kas tātad tika skatīta tiesā. Un viņš pats piekrita, ka tiesas process ir atklāts, taču viņš nepiekrita, ka viņa attēls būtu publicējums presē. Rīgas Balss sekoja līdz šim tiesas procesam un publicēja viņa vārdu un uzvārdu pirmo burtu un arī attēlu, kurā skaidri varēja identificēt, kas tas ir pa cilvēku. Un tātad viņš apgalvoja, ka rezultātā citi ieslodzītie tātad viņu atpazina un viņš tā kā kļuva par izraidīto cietumā. Ja, tātad tam ir bijušas arī nopietnas sekas. Šajā lietā izsverot, tad Latvijas tiesa nonāca pie secinājuma, ka no vienas puses Rīgas Balss nedrīkstēja publicēt attēlu, no otras puses šī te, viņam netika nodarīts nekāds kaitējums, kādēļ vērts būtu konstatēt, ka būtu maksājuma kāda kompensācija. Eiropas cilvēktiesība tiesa no tiem principiem, kāda ir attīstīta Eiropas cilvēktiesība tiesa praksē, var teikt, ka nepietiekams uzsvars nacionālajās tiesās tika pievērsts tiem pamatprincipiem, ka tātad tiesājumais nav publiska persona, ka dati ir par veselības stāvokli, kas ir aizsargājama informācija. Žurnālists nav sekojis žurnālistu ētikas normām un zinot, ka tāda attēla nedrīkst publicēt, nav komunicējis un prasījis, vai tātad Mitkus piekrītam, kā attēls tiek publicēts, un tātad tomēr sekas ir konstatējums šajā gadījumā. Līdzsvars nav sasniegts, un 8. Panta pārkāpums tiek konstatēts. Šeit, zināms, žurnālistiem vajadzētu pievērst uzmanību šim te secinājumam, tāpatās arī tātad pamatprincipu izvēršanai tiesā. Secinot, kopā savalkot par visiem spriedumiem, var teikt, ka šis gads ir pagājis 3. Panta zīmē, 10 spriedumos no 13. Eiropas Savienības konvencijas 3. Pants figurē, un kā aktuālākā problēma minama izmeklēšanas efektivitāte par 3. Panta pārkāpumiem cietumā un policijā. No tādiem jauniem pārkāpumiem var minēt tātad tos pašus pretiesiskas apiešanās un izmeklēšanas policijā jautājums. 3. Panta kontekstā, ja Sinska lieta, kas ir ārkārtīgi svarīga un arī parādīja problēmas izmeklēšanā, efektīvā izmeklēšanā, bija saistīta ar tiesībām uz dzīvību. Tātad 2. Panta kontekstos, kaut arī tie standarti ir ārkārtīgi līdzīgi, ja, tad šīs lietas ir par 3. Pantu. Operatīvo darbību kontrole Baltiņa lietā, tātad tā ir jauna lieta, tiesas kontrole par garīgi slimu personu brīvības atņemšanu 5. Panta 4. Daļas kontekstā un Mitkusa lieta attēlu un datu aizsardzību. Šeit ir jāmin, ka cilvēktiesības tātad nezina tiesību nozaru robežas. Un no 4 gadījumiem, kas ir saistīti ar civiltiesību jautājumiem, faktiski 3 lietas izriet no krimināltiesiskajām attiecībām. Ja? Tā kā faktiski profesionāļiem, tiesību normu piemērotājiem ir jābūt uzmanīgiem, ka ja attiecīgie jautājumi sākotnēji it kā neietilpst viņu profesionālo tiesību jomā, tad tas nenozīmē, ka šeit nevar parādīties dažādi cilvēktiesību jautājumi no cilvēktiesību konvencijas viedokļa. Un, kā es jau minēju, vairākās lietās it kā spīd cauri viena problēma, ka pienācīgs pamatojums neparādās attiecīgajos lēmumos. Gan attiecībā, teiksim, uz veselības stāvokļa konstatēšanu personai nopratinot ieslodzījumā, aizturēšanas vietā, gan attiecībā uz garīgās veselības stāvokli Mihailova lietā, gan uz to Baltiņa lietā pamatojums tiesas nolēmumos attiecībā uz jautājumiem, kas šajā lietā ir svarīgi.
Un no vienas puses, ja sekotu pienākumam, ja teiksim, uztvertu kā pienākumu sniegt pienācīgu pamatojumu visos gadījumos, tas it kā liktu veikt varbūt tās darbības, kas ikdienas rutīnā dažkārt paliek neizdarītas. Ja uztver, ka šāds juridisks pienākums pastāv sniegt pamatojumu. No otras puses, pamatojuma sniegšana vēlāk noņem jautājumus, un arī Eiropas cilvēktiesību tiesai varbūt parādīs reālo situāciju un palīdzēs nonākt pie secinājuma, ka nav noticis nekāds konvencijas pārkāpums. Tad, zinām, cēloņi un seka likums, tāds iņi jaņi, un ar to es arī gribētu nobeigt savu. Paldies! Paldies Mātiņam, un šīs tēzes un arī domas, es ceru, tiks tālāk arī padziļinātas darba grupās. Viens komentārs, kāpēc šis gads un arī iepriekšējais ir trešā panta zīmē. Iemesls ir tāds, es jums esmu to minējusi iepriekšējās reizēs, bet tikai atgādināt, ka atbilstoši cilvēktiesību tiesas prioritātes politikai. Mēs vispirms skatām, un tur chronoloģijas princips neatiecās vienkārši, mēs vispirms skatām tātad īpaši nopietnos cilvēktiesību pārkāpumus, un to jūs zinat, tas ir noteikti otrais pāns, trešais pāns, ja, brīvības atņemšana, un tas izskaidro šo trešā panta, teiksim, zvaigzni, un viņš attiecās uz visām valstīm, pilnīgi visām valstīm. Latvija šeit noteikti nav izņēmums. Un tāpatās man jāsaka, nu, ir vēl, un nāk klāt trešā panta pieteikumi, varbūt nāk mazāk, jo administratīvās tiesas ir arvien efektīvākie gājuši tajā lauciņā, ja? Bet, nu, izmeklēšanas aspekts, ko Mārtiņš, uz ko Mārtiņš lika uzsvaru, viņš ir vienkārši trāpījis uz pašā problēmas centrā, un par to ir jārunā. Ar šo paskaidrojumu man tālāk es dodu vārdu mūsu viesim šodien, tātad advokātam Jeremy McBride, kurš ieskicēs nepieciešamos principus, kas tālāk ir jāņem vērā jau darba grupās runājot par šīm identificētajām, varbūt jāsaka, sāpju tēmām. Jeremy, you have the floor. Thank you. I'll stand if that's okay. When I was invited to give this talk, I said to Judge Ziemler it was rather challenging to talk about these three topics. That was something of an overstatement. If you look at the list of cases I've produced, which merely reflects some of the more significant ones over the last 4 years, it becomes even more challenging. Roughly, we have over 80 cases, which means about 20 seconds per case. But that's not the way I'm going to approach it. I want to talk about some of the themes which these cases represent. I'll mention some by name, but some of the issues which underpin the issues I'm talking about will be found in these cases. Some of the cases one can see are reflecting recurring problems, and we've heard about some of this already. Some of them are about problems which are beginning to emerge, and that's, I think, therefore quite a good balance. The first aspect, particularly in relation to detention facilities, is essentially rather backward-looking, because the problem is there, and it is not being adequately addressed. It's not just in Latvia, it is across Council of Europe countries. We have problems in particular to begin with the physical conditions of detention. And there are a range of issues there, and we heard earlier on about the CPT, which have made clear, actually, basic standards, so that no one is in any doubt as to what is actually needed. The problem is implementation. It's fairly clear that you need to have cells which are of a minimum size, probably at least 3 square meters, there is some variation there, but also that you need to take account of other considerations in relation to size. So there are also the questions of the number of people that might be in the cell, the question of access to outside activities, because there's one thing being in a small cell if you're able to go out for 16, 17 hours a day. If, on the other hand, you're in it 24 or just 23 hours a day, then the nature of those conditions are quite different.
The same is, for example, whether in some prisons you have to share a bed is a consideration which may lead to Article 3 being violated. So those are all things which affect the physical fabric. There's also a question of the condition of the prisoner and with whom is placed. The Eleftheridis case, for example, where you had someone who was suffering from pulmonary fibrosis and he was housed with prisoners who smoked. This is not a particularly healthy consideration. If you are, of course, a prisoner who smoked, you might be quite happy to be with other prisoners who smoke, but someone who is quite seriously ill, that isn't appropriate. The use of solitary confinement is something which should be exceptional, and that in itself, over a longer period, can be highly problematic. But when you add it to very bad prison conditions, then that obviously becomes a violation of Article 3. But there are also the question, even if you need to have solitary confinement, which may be the case, you have to take steps to try and balance the effect on the individual's well-being. So that if actually you prevent the person who is in solitary confinement knowing even what the time is, then their mental well-being is likely to suffer. And that was one of the factors in the Szulor case against Hungary. We've heard also about the problem of the regime which operates in prisons. And strip searches in particular, as we heard, are being used rather excessively without regard to the consideration. There are clearly circumstances in which strip searches are necessary. But when you have a situation where someone is being moved within the prison where there is fairly strong control over that person already from his or her cell, then the need actually for a strip search is highly unlikely. Quite different from the situation, perhaps, if the prisoner is taken from the cell to the place where you meet visitors and where it's quite possible that a visitor may transmit something, even through a kiss. Drugs are known regularly to be passed in that way. You also have the problem of the regime which might be strict. You have sometime prisoners who are quite agitated. There was a case involving Germany where the prisoner was then kept naked for 9 hours on the basis they were frightened the person might do something to himself. The court rightly said, well, there are also alternatives of using non-strip clothing which could have been used. So that kind of humiliation was quite unacceptable. But that case also illustrates that there is some obligation to supervise people who are in prison to make sure that they are well, in the sense that they are not likely to be at risk to their lives, to whether from other prisoners, which is not infrequent where prisoners attack prisoners, you have a duty to supervise, but also from the risk that they might commit suicide. And there are many cases, unfortunately, where it's quite clear the prison authorities fail to exercise effective supervision. At the same time, you've got to make sure that's done in a sensible fashion. There was a recent case against Turkey where someone who was homosexual, the prison authorities assumed that he would automatically be ill-treated, and he was kept in solitary confinement for something like 9 months. There wasn't any regard to whether that was necessary. The thinking, in effect, was that because he was homosexual, he was going to be attacked. And the court not only found the conditions to be a violation of Article 3, but they also found that this actually amounted to discriminatory treatment because the approach to deal with him was effectively motivated by his sexual orientation. We've already had touched upon the need for medical care, and that's really quite important, not only for the people who are mentally ill, which all too many are in prison, but also in terms of those who have physical ailments. It may be, as we heard about the case about the prosthesis, that some payment may be needed. But money cannot always be used as an argument. There was a case against Albania where you had someone who was refused certain drugs. The person needed not generic drugs because they were slightly less effective than the normal drugs. And yet they refused this on the basis of finance. But for the community at large, those drugs were freely available. So it was a false argument that was being used. And so that person was given treatment which was damaging for his health. You need to take account
Clearly, sometimes the circumstances where things like prosthesis, whether dental, whether orthopedic footwear, those are going to be essential for actually functioning in prison. Disability also is something which comes up quite frequently within prisons, and there was a rather terrible case against Russia where you had someone who was effectively confined to a wheelchair, and in order to go to the place where he had to have medical treatment, or he would meet his lawyer, where he would go to meet the investigation, he had to move up or down 4 flights of stairs in a building which had no lift, which meant that he had to be effectively helped down by prison officers, but several times a day, totally inappropriate conditions for a person given the condition in which he was in. And it may be, on the other hand, you might contrast that with the Zarzitsky case I mentioned, where you see there, and it's important to see that not all cases that come before the court are cases of violations. The Zarzitsky case there, you see fairly exemplary approach by the prison authorities to deal with the situation of someone who was a double amputee in terms of his arms, which, of course, again, makes life incredibly difficult, but the authorities did everything possible to try and mitigate the consequences of the disability that person is held. As we heard also, there's a question of the question whether sometimes people should actually be in prison. One particularly awful case was a case against Turkey where you had a woman who was suffering from metastatic gastric cancer, and she was kept in prison because she was a remand prisoner, whereas if she'd been convicted, she would have been released. But because she hadn't been convicted, the rule was that she had to stay in prison. It does seem bizarre, and not surprisingly, the court found a violation in that case. It was totally inappropriate given her condition, which led to her death in prison, for her to be in prison, as a result of which there was a violation. You also need to take account of the particular situation of children, and that's true whether you're talking in terms of young persons being in prison, and in particular keeping young persons with adults, which is not particularly appropriate, but also in the context of detention in immigration refugee centres. Again, there are numerous cases where you have problems with children being kept. Sometimes the conditions are not very good, and if it's children, therefore, conditions which might be tolerable for an adult for a short period are unlikely to be regarded as acceptable in the case of children. And every effort should be made to try and find the possibility of children being placed outside such centres. If we turn from the range of issues in relation to detention to the question of police control, we have a range of problems which also arise there. Policing is inevitably going to be a major source of cases because you have a conflict between the individual and the authorities, and in some instances you will end up with the use of force occurring, and so the potential for violations of the convention arising certainly is there. There is nothing wrong with the police using force in appropriate circumstances, and that needs to be kept in mind. There are circumstances where the use of force is unavoidable, but the use of force needs to be justifiable, and that means there has to be proper scrutiny of the circumstances in which it takes place. And so while you may well need to use force to detain someone, when you start using force afterwards, that will be highly questionable. And there was a case, for example, where a person was sprayed with pepper after his detention when no resistance was being offered. It clearly was more likely to be a case of the policeman letting off his emotions, but it had nothing to do with the needs of proper policing. The same will be true where you have dispersal of assemblies. There will be cases where assemblies are unlawful and there may be some need to disperse them, although
it should be borne in mind the court has also recognised that sometimes simply because a gathering is unlawful, it doesn't necessarily mean that it has to be dispersed. But where you do engage in dispersal, use of force, again, has to take account of the context. And if you have a situation where people are behaving perfectly peacefully and are willing to cooperate, then bringing out the truncheons and hitting them is clearly going to be difficult. The most difficult and probably the cases which give rise to most controversy are ones in which firearms are used, and often cases where you end up with people being not simply injured but actually killed. The convention is clear about the use of force which affects the right to life is that it's got to be absolutely necessary. It can be used for defense of the person, whether for yourself or for other people, but you really need to be able to demonstrate that absolute necessity. You can see a good example of where necessity was established in a case involving the G8 summit, arising out of the G8 summit in Italy, where you had a situation in which a police officer was attacked in his vehicle. People had first of all attacked him with a fire extinguisher. He had shouted warnings, and then someone else got up another fire extinguisher and looked to be in the point of hitting the police officer. In those circumstances, the shooting by the police officer, which led to death, was considered to be justified. But it's important that you, when you look at situations like this, that you aren't concerned only with the situation of the police officer who uses the force, but it's also the whole planning of the operation as well. So you can have a violation which might arise from the policeman who uses too much force, but you can also have it where the authorities who plan to deal with events such as the G8 protests fail to make sensible arrangements. And you can see an example of that failure in the Finogenov case against Russia, which was concerned with a situation where you had a siege involving terrorists who had taken hostages. There was a decision to use, after a long process, so this wasn't the immediate response, to use a gas which was dangerous. It was not necessarily potentially lethal. There are questions about the exact strength of the gas which was used, and some of those questions were not fully resolved. But it was not considered that the idea of using the gas which might put people to sleep so that then there could be an intervention was in itself problematic. But where the problem arose was that there was no sense of them thinking through what you deal once you've used the gas, because you haven't got only the terrorists who you're trying to deal with, you have all the people who are the hostages, and there was no proper planning in the way of trying to rescue them or to make sure there was adequate medical facility around. So many people died, not simply because the gas had been used, but because nothing was done to help them get out of the dangerous situation in which they'd been placed by the police intervention. So this issue of proper planning to deal with a situation is as vitally important as to the actions of the police officer on the ground. And therefore, it is imperative that those who organise the police regularly review their operations, their planning, but also they make sure that when they are dealing with a particular crisis, there is proper examination of all the risks and take account of the need to minimise loss of life. But you also need, when you give police officers guns, to make sure they are appropriate people to have guns. Not everyone, as we know from, particularly from what we hear from the United States, is necessarily a sensible person to be entrusted with a gun. But the Gorovinsky case is another example, where you had a police officer who was given a weapon and was allowed to keep it in circumstances which were contrary to the rules which we applied, so there was a failure properly to supervise. And there were big questions about whether or not this person was somewhat suitable,
given that he had a rather bad disciplinary record, problems of violence in the past, and it was perhaps to other people, but not to the police who were above him, not surprising that he then shot two people when he was off duty. And the state was responsible because there was this failure to properly deal with that situation. Of course, treatment by the police in custody remains a major problem. And ill treatment, whether it be simply gratuitous, some of which we've heard about, or whether it be even for a good purpose, such as in the Gafkin case, where you had the police using the threat of torture to try and elicit information, which might have saved a life, is totally unacceptable. It's quite clear that Article 3, as we've heard already, is an absolute prohibition. There are no circumstances in which it's justified. And you need, therefore, to ensure that you monitor effectively those who are in the ability to control people. But the police not only mustn't respect you within the police station, but their policing role also involves certain duties, what I've described in terms of duties to assist, duties to protect. A particular example where the first duty was breached can be seen in the case of Denis Vasiliev, where you had the police who found lying in the street a couple of people who were unconscious. They pulled them a little bit, but then left them and went off. And they remained in the street for several more hours before someone took them to hospital, at which point I think it was too late. Clearly, in those circumstances, the police should not have just left them. I mean, they probably didn't like them. Perhaps they thought they were drunks and therefore not to be dealt with. But you have a duty, particularly in the police, to actually act upon that situation, and they should therefore have taken steps to ensure they were transported to hospital. And the Jedinsky's case, which we've heard about also, is another example of that failure. There you had someone who was injured, should have been taken to hospital, but instead was taken to the police station and no help was given. In terms of the duty to protect, it's important to recognise that why do we have police? The fundamental thing is to try and ensure that we are not harmed. And the police are part of the way in which the state ensures that we do not come to harm, whether to loss of, either to injury or life, by those who are wicked or crazy or whatever. And it's clear that where the police are aware that someone is at risk, then positive obligations arise for them to take steps to ensure that you are protected from harm. And it's no good simply turning you away when someone comes to the police station and says, I have this problem. They need to look into this situation, and if they have good evidence, and sometimes, of course, there are problems about how you establish what has happened, but where there is real evidence, then they should take appropriate steps to ensure that you are protected. And this is not just against people who are criminals in the conventional sense. One of the most important judgments that the court gave in recent years is the case of Opus against Turkey, where you have the court recognizing the need to take action to deal with domestic violence. Because one of the scourges of domestic violence has been the tendency of the police in many countries to see this as being a domestic matter, best dealt with by the people within the family, and the police therefore don't want to get involved at all. In this case, you had repeated instances of both the wife and the mother-in-law being attacked, people them complaining, the person being arrested, but then when he was released, he of course intimidated them, they went to the police station, withdrew the complaints, and as a result of which he was able then to brutalize them again, and this went on over a long period, until eventually it went too far and the mother-in-law was killed and there was serious injury to the wife. This was part of the institutionalization of
the failure to protect domestic violence, which was evident in Turkey, but it wasn't. It's not just a unique problem for Turkey. And so it wasn't a case only where you ended up with a violation of Articles 2 and 3, but I think more importantly, the court made it clear that the failure to protect women in this circumstance was actually a violation of the prohibition on discrimination under Article 14. So making this a much stronger ruling than might otherwise be the case. I think we've heard already about the duty to investigate, and I don't want to go too much into that, although that's a key issue. The points were well made by Martins. But I would emphasize the point about the need for thoroughness and timeliness. And I would refer to the case of Boba as a good example of where timeliness was lacking, where you had a case of police brutality and it was some 5 years before the investigation took place. And that violation was then compounded by, even when they got the investigation, it's what was then done with it, because the whole point of the investigation is to ensure that people are brought to justice. And although there was clear evidence, despite the long delay, the court suspended the sentence, which showed that they were not taking this seriously at all, and therefore you had a failure to provide protection against ill treatment. The final problem I mentioned about in relation to the police is this question of surveillance and record keeping. We've heard about undercover operation, and I think that really is a crucial area. It's something where you find that it relates really to particular types of crime, mainly to deal with drugs, but it's often not actually very effective in practice, but it's a very good way of appearing to deal with the problem. The needs, all the conditions which we've heard are important for the circumstances in which it takes place. But it's important also to bear in mind that when you're trying to judge whether there is incitement, that you take account of whether or not the person who is then prosecuted actually had the propensity to commit the offence. And that's a factor which I think is important. Simply because you possess drugs doesn't mean that you're a drug dealer. And I think if you look at a lot of these cases, what you're getting is the police go to the people at the bottom of the chain to try and get the big guys, but they never seem to do that. And they encourage the guys to help them, but they never catch the big guys, but they end up prosecuting the guys that have been persuaded to produce the drugs because they've got to show some success for all the efforts that they've put in. The other point about the police keeping records, I think, is important, that we're seeing now Article 8 coming quite clearly into the area of what the police keep about us. Surveillance is important, and no one can say you can't have surveillance. But first of all, it's got to be properly regulated. And the Shimavolas case against Russia was a clear case where you had no proper regulation, nothing was public, there was no basis for securing any accountability. So a clear violation of Article 8. But you also need to be sure that what the police have and who they give it to is consistent with the right to respect for private life. And there are a number of cases where you have inaccurate information, inaccurate being an understatement, being handed out inappropriately. Two of them, the Mikolajova case and the other, the Khalili case. In the one case, you had someone who had been investigated. No proceedings were brought. The person wasn't even charged. And yet, when the insurance company got interested in the case, they contacted the police. The police said he had committed all the elements of the offence, which of course then led to the insurance not being paid. Totally wrong information. In the Khalili case, you had the police conveniently keeping on their record, based on rather dubious circumstances, the statement that this woman was a prostitute. And so whenever people went to try and find information for the purpose of employment, they would get back this information. The police thought that she was a prostitute, and that wasn't very good for her career possibilities. So, one, there's a question whether the information should have been there, but secondly, it was completely wrong. We turn from the question of the police to look, finally, at the question of the rights of the child. This is an area of great growth. We've heard there are UN standards which are important as well, but it's one where, in some senses, that
the court is running behind, but it also reflects the way in which cases tend to be brought, because most of the cases which involve children are actually brought by the parents, because it's usually about the parental interests which are affected. You have far fewer cases where the children are seeking to express their interests. But you do see, I think, clearly that the interests of the child is the paramount consideration in the court's decision-making, even though we probably still don't see sufficiently voiced the child speaking in cases before the court. One of the first cases I'm going to mention is that the court has got in very well, to recognise the right of personality, and to right of personality beginning at a very early stage. The Reckloss case was concerned with someone going into a hospital and taking a child's photograph without any authority to do so. What's particularly problematic, there was no harm, of course, done to the child, but who had the photos? The photos were not even the child's. They could be used by the photographer at will. The child had lost complete control of that situation. Of course, in reality, it's the parents who were getting upset. The child was not conscious, but nonetheless, I think it's an important point that even at the stage of being a baby, we recognise that there is an issue of personality. And that also links to the question of knowledge about who your parents are. And this has been an area of difficulty because you do have competing interests. If you have single parents, there are times when they put the child up for adoption. They may not want this to be known. And therefore, there's a conflict of interests. But in the case of Godelli, you had a situation where there was no attempt even to balance these interests. It was simply ignored. The child had no basis for getting awareness, and it was not even put into debate. So that was why there was a violation in those circumstances. Protection of physical integrity is vital, and we've heard about child abuse, but it also applies to the taking of things like blood tests or bodily samples. There may be circumstances where this is justified in an emergency, but in most circumstances it should be done with parental consent. And you'll find a number of cases where the authorities have been precipitous, where it really wasn't justified by the actual circumstances. A particularly difficult case of physical integrity was the case of PS and S against Poland, where you had a child who had been raped, became pregnant, and despite the legislation in force, was prevented from having an abortion. That was really a very grave case, which was then compounded by the hospital authorities releasing details to the press about the child. So, of course, as we know, the issue of abortion is a very difficult issue politically within Poland, but nonetheless, there was no justification for this release of the person's identity. Physical integrity is one thing, moral integrity is another, and I think the court, the Grand Chamber, is going to struggle with a case which is already being dealt with by the Chamber, where you had the stepfather of a child who was secretly filming his stepdaughter when she was in the bathroom. And the Swedish courts failed to convict the stepfather. There are problems, the question whether the right offence was used, or perhaps, though, the Swedes should have been a bit more imaginative in how they applied the offence. The court, the chamber, was divided. The majority found no violation. They thought Sweden was really doing enough. There was, however, a very vigorous dissent. No doubt this will inform the argument before the Grand Chamber when it has to address the issue in the next year or so. So it's quite clear, even though the decision was that there was no violation, is that the court is recognising that there was an issue of moral integrity that had been affected. The question was whether or not there was a failure sufficiently to protect it in that case. Family unity is another problem which clearly affects the rights of the child, and there are a huge number of cases. There are questions, for example, about who has custody. Those are issues which the battle is fought out between the parents, but the issue is also about
the best interest of the child, and that needs very much to the fore. There are also questions not only where acknowledged parents arise, but also the biological parent. And there are cases where you find there is a failure to allow the biological parent to assert his fatherhood, and the questions then arise not only about his interest, but also whether it's in the best interest of the child, which need to be weighed. And there have been certain cases where the courts have not considered the child's perspective, and you see that in the Newlinger case, for example. Big problems arise in relation to abduction. This is particularly a consequence of marriages of people of two nationalities, marriages which fail to work out, and then one of the parties takes the child to his or her country, and there are then attempts to recover the child, because usually this is done contrary to the country of the original country in which they were living, having made an order for custody to the person from the country in which that took place. Although there have been very substantial efforts to ensure that court orders are enforced and the adoption of the Hague Convention to facilitate this, this is also an area where you have the potential for a clash with other interests, and the court has had now quite a number of cases where it has had to say the best interests of the child do not require the return to the country despite the court order. And these are pretty difficult cases to have to grapple with. You have questions of how you weigh the evidence. You have the question of what information there is, for example, what the circumstances in the original country, the question of how long the case has gone on. Of course, playing for delay is one of the factors that people will use, because the longer the proceedings go on, then the more difficult it makes it to return the child, because the child becomes settled. But there are, most of the cases which on the list I've put are ones where the court has been persuaded, I think rightly so, that it was inappropriate for the child to be returned. But it is important to recognise that there are cases equally where the court does find that there's no obstacle to return, and a good example of that is the case of Shaw and Hungary. But the issue of custody is not always about between the parents. There can also be questions about how it affects the children. And a particularly harsh case was the case of Akin against Turkey, where you had two children, and the parents split, and the Turkish court gave one to one parent, one to the other, despite the close bonds between those two children. And really they had no serious opportunities for meeting. The court, not surprisingly, came to the conclusion this was the wrong decision. It wasn't sufficiently respecting the relationship between the children, and there was a violation of Article 8. And the final area where control arises, which is problematic, relates to immigration control. And of course, states have the right to exercise immigration control, but you need to ensure that it's done in a way which takes account of family interests. I just give two examples where it went clearly wrong. One is the case against Nolan against Russia, where you had a father who was not Russian, as the name I think fairly makes clear, who made himself a bit difficult as far as the Russian authorities were concerned because of his religious activities. And when he left the country, they did not allow him to come back in. The problem was that in the country, he had a 10-month-old son. He was a single parent. The child was temporarily being looked after the nanny. And there were then major problems of dealing with that situation. And this was coupled with the fact that actually, if you looked at the reasons the Russians gave for refusing to allow him to come in, they were not actually sustainable either. So there you had one example of family life. The other problem, I think this touches upon a point made by the minister earlier on about the question of reform penal. It was a case against the United Kingdom, the case of AA, where you had a child who came as an immigrant, had committed a violent offence, but then there had been a long period
something like 7 years of no problems at all, but they still decided that that child, well, now just become an adult, should be deported, despite the family connections. That, again, the court in Strasbourg concluded was the wrong decision, because really there wasn't sufficient justification to say we need to remove this person for the prevention of disorder. If there had been a long history of violent crime, that would have been a different conclusion, but this has been someone who had actually improved as a result of having been in the prison or detention centre and then led an exemplary life for something like 7 years. It was the wrong approach. So that is a kind of brief excursion around the range of issues, but there's much more. Thank you very much. Liels paldies Makbraida kungam. Kā jūs redzat, informācija ir vienkārši, viņa ir milzīga, apjomīga, un es domāju, visi runātāji nākas atzīt, ka šajā laika periodā, protams, nevar detaļās, kur nu vēl detaļās, visas šīs tēmas apskatīt. Es tikai varbūt vienu lietu minēšu, ka lieta X pret Latviju ir lielajā palātā, ja, un mēs gaidām spriedumu šajā lietā, kurā tātad ir jautājums, tā problemātika, tā būs arī būtiski jums darba grupā. Tātad mums ir vairākas tēzes, ir tie, kas uzskata, ka Hāgas konvencija par bērnu atgriešanu, ja, nolaupīšanu skatījumā ir automātiski piemērojami, kā būtībā 13. Pants Hāgas konvencijā ir ļoti šauri interpretējums, tā ir viena tēze šajās lietās. Nākamā tēze ir Neulingers un Šuruks, visaptvaroša analīze, ja, un tātad tēze pa vidu ir, ka princips par bērnu labāko tiesību, bērna interešu ievērošanu ir jāņem vērā jebkura lēmuma pieņemšanā. Ja? Un tad, ko tas nozīmē Hāgas konvencijas procesā un ko tas nozīmē, teiksim, aizbildnības, aizgādnības procesā. Un šis ir tas spektrs, kurā patreiz tātad Eiropas doma atrodas, un X pret Latviju lieta, nu, kā parasti Latvijai tas krīt, ja, būs tā, kas tiek domāts, ka tātad sniegs atbildi. Kurš no šiem variantiem. Ar šo mūsu priekšlasījumi ir noslēgušies. Mums ir izrādās, ka laiciņš jautājumiem, komentāriem. Lūdzu, izmantojiet šo iespēju, bet, protams, nu, tā priekšrocība varbūt šodienas darba plānojumam ir tāda, ka jums būs iespēja runāt gan ar Makbraida kungu, gan ar Mārtiņu Mitkungu attiecīgajās darba grupās, ja, un tātad nepazudīs šie lektori, bet ja ir vēl kāds jautājums, 10 atlikušajās minūtēs vai komentārs dalīšanās pieredze, lūdzu par izskanējušām tēmām, ja, nevis par blakus jautājumiem, jo mums ir jākoncentrējās uz kaut ko, mēs nevaram iet pa visu cilvēku tiesību spektru. Ja. Jā, lūdzu. Mikrofonu. Zinu. Tu varētu padot uz augšu, vienkārši pa to rindiņu, bet padot uz aizmugziem. Aizmugzi. Aizmugzi. Paldies. Mani sauc Aleksandrs Savējevičs. Zemēs kundze, jūs, vai neaizmirstiešu, ja jums interesanti sodas politika, kā jūs teicat, ja? Piekritu, nav esmu jurists, ja? Piekritu, nu, dot jums savu koordināti, jā, tas ar mani tieši konkrēti. A, jūs nodarbojaties ar pašu reklāmu? Jā, nē, jā, jums tas interesanti, jā. Esmu šodien uzņēmējis un vērtoju sevi par Latvijas Baltā partīda upuriem, jā. Un paldies, ka šeit ir, nu, materiālis neredzu tāda frāze Saulievičs pret Latviju. Jo, kā Strasburgā starptautiskā tiesa pieņēma mana lietu, un es atsūtīju man vēstuli, kur bija tāda formuļrovka Saulievičs pret Latviju, es apratistāju tādu frāzu. Tāda frāze, tāpēc, ka esmu pret zvēra, kur moci mūsu Latviju.
Vai jums ir kāds konkrēts jautājums par to, ko jūs dzirdējāt šorīt? Jautājums tātad sešas gadas laikā Strasbūrga tiesa atradas man lieta. Ir jūsu lieta? Jā, un man ir tas jautājums. Tas ir liels laiks? Skaidrs. Vai skaidrs. Cik ilgi principi? Cik ilgi lieta var skatīt Strasbūrs tiesā? Labs jautājums, paldies. Lūdzu, vēl kāds jautājums? Lūdzu? Lūdzu? Droši vien jautājums, komentārs? Jā, lūdzu, Vārkiņ kungs, jā. Jautājums, kas ir Baltiņa lieta. Tulkojumu mikrofonu. Jā, tulkojumu, Vārkiņ kungs. Baltiņa lieta, tātad. Mums ir dažādi uztveri aizstāvībai, varbūt vien. Baltiņa lieta, tātad mums ir jātulko viņu plašāk, ka viņi attiecās tikai tīri uz, tātad šeit uz izmeklēšanas eksperimentiem, tā kā... Vai attiecās arī plašāk vispār to, cik cilvēkam ir, cik apsūdzētājiem ir pieeja plaša tām darbībām, ir tiem materiāliem, ko ir iegūvuši izmeklēšanas iestādes, tātad veicot operatīvās darbības, speciālās izmeklēšanas darbības, tātad tieši par šo pieeju. Mm. Cik plaši vajadzētu mūsu tiesību sargājušām institūcijām uztvert šo spriedumu Baltiņu lietā? Mm. Paldies, jā. Vēl kāds var paņemt, vēl kādu jautājumu komentāru? Lūdzu, satversmes tiesas priekšsēdētājs, lūdzu. Paldies, satversmes tiesas. Man tāds jautājums saistībā ar Mihailovu lietu pret Latviju. Personai, kurai ir ierobežota vai ierobežota rīcības spēja, griežas tiesā. Pēc būtības ierobežot rīcības spēju, iespējams, ka tiesai nebūtu jāskata dažādi pieteikumi. Vai Mihailovs tajā gadījumā bija griezies arī Latvijas konstitucionālā tiesā? Man es neatceros tādu gadījumu, jo mēs, principā, mūsu tiesā pieņemam šādus pieteikumus un skatām, ja tas tieši saistīts ar viņu kā personas tiesību ierobežošanu dažādās iestādēs, tieši tāpēc, ka viņam ir garīgā rīcības spēja, teiksim, kaut kādā veidā ierobežot. Mihailova gadījumā tās bija, un cik tālu ECT skatās šādu personu pieteikumus. Paldies. Lūdzu, tur arī. Labdien, man ir jautājums saistībā arī ar kolēģa Vārpiņu kungu uzdoto jautājumu. Tātad lieta Baltiņš pret Latviju tiesa skatīja tātad Latvijas Republikas situācija attiecībā pret 6. Panta vērtējumu, un man varbūt tāds jautājums ir, ka cilvēktiesība tiesa līdz šim vērtējot 8. pantu, vai drīzāk līdz šim vērtējot 6. pantu, ir teikusi, ka pierādījumu vērtēšana vai pierādījuma pieļaujamība ir Nacionālās tiesas kompetences jautājums, un man varbūt tāds jautājums ir, vai jūs varētu pakomentēt, vai iespējams kādreiz cilvēktiesība tiesa arī varētu nonākt pie secinājuma, ka 8. panta pārkāpums pats par sevi jau norāda uz to, ka pierādījumi nav pieļaujami. Paldies. Šeit arī man būs viens jautājums, atzvirnāt advokāta Ilona Bulgakova. Man ir jautājums saistībā ar tātad 6. pantu. Sakiet lūdzu, tātad, vai šobrīd Eiropas cilvēku tiesību praksē attīstās tātad 6. panta redzējums? Nu, šodien mēs dzirdējam pa pagājušo gadu, jā, faktiski tikai saistībā ar šīm operatīvām darbībām tātad veikto izmeklēšanu. Vai šajā gadījumā arī Eiropas cilvēku tiesību tiesā nav tātad šī panta tātad traktējuma paplašināts redzējums, un vai jūs priekšu šī praksa nebūtu attīstama? Kāds būtu jūsu viedoklis? Okay. Tā, es domāju, ka mēs aprobežosimies, vismaz atsevišķi no jautājumiem ir tādi, kurus es redzu, kas būtu ļoti vērtīgi diskutējumi šaurākā lokā, konkrētajā, teiksim, interesantu speciālistu lokā jau šajās darba grupās, ja?
Varbūt tas, kas attiecās uz jūsu pieteikums, ir Eiropas cilvēktiesība tiesā 6 gadus, vai tas ir ilgi. Tā tas pilnīgi varētu būt. Jo, kā es teicu, tas ir resursu jautājums, tas ir lietas priekšmeta jautājums, tātad prioritārās lietas, respektīvi, kur mums ir dzīvības apdraudējums vai brīvības ierobežojums, tās tiek skatītas prioritārā kārtībā ar tiem resursiem, kas ir. Ja? Un ir noteikti vēl tātad, Latvijas skapītī, ja tā varētu teikt, kur lietas ir novietotas, un vairāk uz skapīšos. Tur ir lietas, kas ir vēl pat arī ilgākas kā 6 gadi, ja? Jo vienkārši resursu dēļ, tik daudz, cik Eiropas dalībvalstis dod budžetu tiesai, tik viņš ir, un viņš nevar izstiepties, viņš nevar. Un, kā es jums teicu, tas lietu skaits, nu, ja gadā ienāk vien, jūs iedomājaties, ienāk, teiksim, ap 370-400 katru gadu jaunās lietas, un visām ir jāaiziet cauri, jums ir jāatbild, vēl kādam jāatbild, regulāri jāatbild, ja jūs atsūtat vēstulīt, atkal uz to ir jāatbild, un cilvēku skaits ir nu, ļoti, ļoti maz. Jā. Tā kā, nē, tas, nu, tas tā vidēji varētu arī būt lietai, kas nav varbūt otrā, trešā panta lieta. Tā, Vārbiņkungs, jūs uzdevāt ļoti svarīgu jautājumu, cik plaša nozīme ir Baltiņas spriedumam. Es domāju, ka Baltiņas spriedumu ļoti nopietni ir jāstrādā un visām ieinteresētajām pusēm Latvijā un ir jāskatās, tātad, kā spriedums ir modelēts. Protams, ir tātad spriedumā tiesas viedoklis par konkrētajiem faktiem. Ja? Bet tajā pašā laikā faktiski nu, visos spriedumos pret Latviju ir arī principi, ir konkrētas vispārējas tēzes, vispārēji uzstādījumi un principi, ja? Tātad ir obiter dikta, viņi ir vai lielāki, viņi vai mazāki. Un tā kā es nevarētu teikt, ka Baltiņš ir tikai konkrēti uz šīs lietas apstākļos un tikai uz šo lietu, es ceru, ka tajā ir arī tiesa, kā saka, radusi par nepieciešamu noteikti arī zināmas vispārējas principus, kas pēc analoģijas ir attiecināmas uz salīdzināmām lietām. Konkrēti, un tas ir saistīts jautājums ar kolēģi no iekšlietu ministrijas, ja nemaldos, ja? Tad par to, cik tālu Eiropas cilvēktiesība tiesa nodibina faktus, nē, princips jums ir taisnība, princips ir tāds, ka mēs nepieņemam pierādījumus tādā veidā, kā to dara nacionālās tiesas, mēs to vienkārši nevaram ja, darīt, bet, teiksim, tas, kā tiesa strādā, nu, ko puses piedāvā, vai ne, tas, ko puses piedāvā, cik kvalitatīvi sevi attaisno vai paskaidro puses, tāds ir arī tiesas spriedums, jā. Nu, un tad jūs skatāties, jā, jā, cik stipri nostrādā advokāti, cik stipri nostrādā valdības pārstāvi, ko iedod vai neiedod tiesai. Es domāju, tas, ko Mārtiņš teica, ir atslēga patiesībā Latvijas situācijā motivācija. Motivācija, motivācija un motivācijas pārbaudi tiesā. Tā ir atslēga. Patiesībā no visām šīm te lietām. Ja? Un par 8. pantu vai kādreiz pats par sevi 8. pants varētu būt 6. panta pārkāpums 8. Nu, pagaidām jūs zinat mūsu judikatūru īpaši, tiksim, pēdējo vienu no nesenām lietām pret Krieviju lielajā palātā. Ja? Tik tālu tiesa nav aizgājusi. Grūti pateikt, kāda būs nākotne, to jau nekad nevar zināt. Ne? Tā, es varbūt tās atstāšu, Jeremy, please go ahead. Yeah. On the evidence issue, the court does, I mean, has looked at evidence somewhere, but it is, as Joe Zimler said, there's a certain caution, but there's no doubt that, I mean, there's certain areas that it will question the evidence, but whether it's going to go in relation to in violation of Article 8, I have serious doubts, although I'm not sure that I agree with the court's approach. In the if you look at the case like Khan in the United Kingdom, where the court found that it was a violation of privacy in using the eavesdropping, but there was no unfairness, because the crucial issue here is the question of whether there is unfairness.
and the court took the view the evidence was reliable and therefore it was not unfair. To my way of looking at it, I have some doubts with that because it seems to me that the Khan case is not really that different from some of the cases on self-incrimination. In effect, the person wouldn't have revealed that but for the forced intervention by the police. That's not necessarily what ministries would want to hear, but that's was perspective. The other point I would also say is that there is an issue which has not been explored yet about the right to an effective remedy, because if you have an invasion of privacy, and this comes up in other areas, not just about the criminal justice, it's not much good saying to someone you can get compensation when actually you don't want the thing disseminated, and there may be areas in which you want to restrain it, although that then gives rise to problems about the balance with freedom of expression. But there is an issue there still to be explored, which was touched upon in the Mosley case, but really I think we haven't come to the end of that story. And going back to your question about the ever-expanding scope of Article 6, I think the important thing is that although Article 6 has a content, the key word is fair. And fair is something which you have to look at in changing circumstances. So there will be new issues arising, and it will go broader. And I still relish the way in which the court discovered the right to legal aid in civil proceedings as being something which was important. This was something which the Irish government had addressed when it ratified the convention by a reservation to Article 6.3, because it saw legal aid in relation to criminal proceedings. The trouble was the case that was brought against Ireland was legal aid in civil proceedings. The reservation was totally ineffective. But from a point of view of fairness, it was the right result. Jā, man liekas, vienīgais vēl jautājums, tātad Pūtra kunga jautājums, kas vēl nav ticis atbildēts, un tad es īsi mēģināšu uz to atbildēt. Satversmes tiesa kā efektīvs tiesība aizsardzības līdzeklis pats par sevi ir ļoti interesants jautājums, jo varbūt gadījumi, kad sūdzība ir saistīta ar to, ka, teiksim, ministru kabineta normas vai likuma normas neatbilst konvencijai un satversmei, vai satversmei, kas tiek interpretēta saskaņā ar konvencijas normām, cik tālu tas iespējams. Šādos gadījumos atvēršanas tiesa var būt kā tiesība aizsardzības līdzeklis, kas obligāti ir jāizsmeļ pirms došanās uz Eiropas cilvēktiesību tiesu. Savukārt, droši vien lielākajā daļā gadījumu jautājums ir nevis par tiešām tiesību normu pretrunām, bet par to piemērošanu un iztulkošanu. Un tādā gadījumā atkal satversmes tiesa nevar būt kā efektīvs tiesība aizsardzības līdzeklis, kas būtu jāizsmeļ Eiropas cilvēktiesību konvencijas kontekstā. Un runājot konkrēti par Mihailova lietu, nē, viņš nevērsās satversmes tiesā, bet Eiropas cilvēktiesību tiesa ņēma vērā satversmes tiesas spriedumu citā lietā, kur jau attiecīgie civil procesi, ja nemaldos normas, bija pasludinātas par neatbilstošām satversmei un noteikts no 2000. Gada attiecīga datuma, kad šīs normas nav spēkā. Un līdz ar to Mihailo gadījumā, teiksim, nu, vairs nebūtu jēgas, ja viņam vērsties vēl satversmes tiesā. Tā, kolēģi, mēs esam veiksmīgi tikuši līdz pulkstens 12. Es saprotu, ka Rīgas juridiskā augstskola ir ieplānojusi kafijas pauzi. Lūdzu, jūs tiekat aicināti uz kafijas pauzi, un mēs tiekamies šeit pēc stundas. Paldies!